Dziesmu un deju svētki Rīgā šovasar būs, un līdz to sākumam atlicis nedaudz vairāk par mēnesi, tikmēr kāda būs nokļūšana uz norises vietā Meža parkā, kā arī galvaspilsētas izbraucamība, joprojām ir visai daudz neskaidrību, jo svarīgos mezglos vēl turpinās remontdarbi. Vismaz Brasas tilta pār dzelzceļa būvdarbu tikšot pabeigt tik tā, lai varētu atklāt tramvaja kustību pa vienu joslu. Tas vakar apsolīts kultūras ministram. Nauru Puntuli šorīt esam aicinājuši uz interviju, lai runātu gan par svētkiem, gan arī citām kultūras nozares aktualitātēm. Labrīt! Labrīt! Vakar Biržas paradīzes kasēs sāk tirgot neizpirktās internetā viļetes un lielākā daļa uz notikumiem, protams, lielajiem notikumiem, kā mēs zinām, jau tika izķert visai strauji pirmajās stundās. Kā jums šķiet, cik veiksmīgs tas risinājums tad beigās izrādījās? Gan ar virtuālo rindu, gan ar sākšanu vispirms internetā to cēlienu likt un reālās biļešu kases atbīdīt drusku pēc tam arī. Jā, es atkārtošu, ko jau Alaš esmu teicis, neviens risinājums, lai kāds tas arī būtu, nekad nebūs 100% veiksmīgs priekš visiem, jo situācijā, kad ir tik ļoti daudz biļešu gribētāju un tik salīdzinoši maz priekš šo proporcionālu biļešu, vienmēr būs daudz neapmierināto. Bet tie uzlabojumi, kurus tātad esam veikuši, tie ir bijuši ļoti sekmīgi, un šī te politika tirgot biļešu pakāpeniski sevi ir attaisnojusi, un līdz šim brīdim biļešu tirgošana notiek ļoti sekmīgi. Kā jūs teiktu, jūs vērtējumā vai šī biļešu tirdzniecības princips bija tāds pilnībā godīgs? Es jautāju tādēļ, ka paziņa kāda stāstīja. 7 ģimenes locekļi visi praktiski vienlaikus pieslēdzās katrs no savas ierīces, lai redzētu, kurš tad pirmais tiks pie pirkšanas. Vienlaikus pieslēdzoties, vienam bija 20 000 numurs, vienam 18 000, vienam 8 000. Tas arī tika pie tās pirkšanas. Manuprāt, es uz šo jau atbildēju iepriekš, sakot, ka vienmēr būs kādi individuāli gadījumi, kurus varēs teikt, nē, tas nav īsti bijis labi, nav bijis pareizi, kādam šķitīs, ka tas nav bijis godīgi, bet tā ir neizbaigama lieta, un tā ir pasaules praksa uz lielajiem notikumiem. Vienmēr tie, kas netiks pie kārotām biļetēm, uzskatīs, ka kaut kas nav bijis labi. Bet es vēlreiz uzskatu, ka šīs modeles ir pareizs, tas ir uzlabots salīdzinot ar iepriekšējo, un patiesībā šobrīd biļešu tirdzniecība notiek ļoti raiti. Cīka vēl tad lietiņa par cenu, jūsuprāt, OK? Vai varēja vēl augstāk? Dzirdēt tēzi bija, ka jau tik ātri izķērta tirgus ekonomikā, varēja būt pieprasījumam pieskaņots arī augstāks cenu līmenis. Lai gan, protams, mēs zinām diezgan daudz par dārdzību arī runa. Protams, jūs droši vien esat dzirdējuši arī absolūti pretējo viedokli, ja ka tie ir tautas svētki un 100 eiro par vienu biļeti ir ļoti dārgi, tā kā tā patiesība vienmēr ir kaut kur vidū. Ja mēs domājam par tautas svētkiem, kā mūsu tiešām tautas svētkiem, es domāju, šis cenu politika jeb cenu līmenis ir ļoti adekvāts. Ja mēs vēlamies izbēgt no situācijas, no kuras patiesībā vienīgā iespēja izbēgt būtu uzlikt biļetai cenu 500 eiro, lai kāds to nepārpērk un nemēģina pēc tam pārpārdot par dārgāku. Ja tas ir mērķis, tad jā, tad tā cena varēja būt augstāka, bet tas noteikti nav mērķis šī tautas svēta. Par pārpārdošanu runājot, burtiski jau pāris stundas pēc tam sākās biļešu tirdzniecība. Internetā biļetes tika par vismaz dubultu cenu piedāvātas, tā, kas bija par 100, tā bija par 200 piedāvāt. Es domāju, cik tad īsti motivēts tas cilvēks, kurš pirka biļeti, bija tiešām tikt uz dziesmu svētkiem vai vienkārši nopirkt, tāpēc, lai pārpārdotu? Es domāju, ka, kā jau es minēju arī iepriekš, no šīs situācijas var izbēgt tikai vienīgi uzliekot tik ļoti augstu cenu, ka šī pārpārdošana vairs nav ekonomiski izdevīga. Es domāju, vienmēr būs cilvēki, kurš būs ar mieru nopirkt biļeti arī par 1000 eiro. Par satiksmi. Vakar jūs bijāt, tā teikt, ciemos uz Brasas tilta pie būvniekiem. Cik tā pārliecība cieša, stingra solījums, ko saņēmāt, ka būs vismaz pa vienu joslu tramvajs pāri tiltam un laikus un visu šo tradīcijas ietverā arī. Jā, atzīšos godīgi, es regulāri sasaucu rīcību komitejas sēdes, un es esmu mēģinājis iepriekšējo periodu no Rīgas domes izdabūt vismaz solījumu, ka mēs varētu cerību līmenī runāt par divām joslām. Vakar apskatot objektu uz vietas, es sapratu, kādēļ šādi vismaz cerīgi solījumi es neesmu saņēmis. Es esmu gandarīts par to, ka Rīgas doma ir ļoti pretīm nākoša un ir izmainījuši šo būvdarbu secību. Tieši tā iemesla dēļ, lai varētu nodrošināt šo transporta joslu, vismaz vienu tramvaju joslu. Tas, kas šobrīd ir ļoti svarīga turpmāka komunikācija,
Es esmu vienojies ar Rīgas domas pārstāvjiem, ka tiks izrēķināts precīzi ilgums ceļā. Tas tiks ļoti precīzi komunicēts ar sabiedrību. Jebkuram, kurš iekāp tramvajā, jebkurš dodas uz Mežaparka estrādi, ir jāzina precīzi pa minūtēm, cik laika aizņems viņa ceļš, kādi ir riski, cik daudz viņš var nokavēt vai ko. Ja šī komunikācija būs precīza, nekādiem pārpratumiem nevajadzētu būt. Un kā ir ar svētku dalībnieku izmitināšanu, ēdināšanu, visiem pārējiem organizatoriskajiem jautājumiem? Kā jau minēju, es regulāri saucu rīcības komitejas sēdes, kur ir iesaistītas visas institūcijas, un šobrīd man nav nekādu signālu par kādām problēmām ar izmitināšanu. Ja ir kāds jautājums, kas varbūt ir mūs visus nedaudz pārsteidzis, tad tas ir loģistikas jautājums, proti pašvaldībām īsti nepietiek autobusu, jo laika, mēs tātad cenšamies visu lietas centralizēt, un laika, kad katrā pašvaldībā pie kaut kur blakus kultūras centram vai pašvaldības kādai citai institūcijai stāvēja kādas pāris autobusus, katram gadījumam tie ir beigušies, un šobrīd patiešām tas ir izaicinājums, jā. Tātad varētu būt, ka ir problēmas ar nokļūšanu? Problēmas noteikti nebūs. Es domāju, pašvaldībām būs. Es pieļauju, ka pat jāmeklē diezgan patālu no savas reālās pašvaldības, kāds autotransports, lai varētu nodrošināt visu dalībnieku nokļūšanu. Par šiem solījumiem no būvniekiem, ko saņēmāt vai attiecīgi pārunājāt vakar uz Brases tilta, vēl precizējot, kā ir ar objektu nodošanu eksploatācijai? Vai šis jautājums tika skarts par atbildību, ko kurš uzņemas, laižot kaut vai pa vienu joslu tramvaju pār tiltām, kurš nav pilnībā pabeigts? Jā, es šo jautājumu vakar uzdevu. Tātad atbildību uzņems būvnieks. Transporta atšķirībā no būvēm, kas ir kā dzīvojams būves, transporta mēzgli un transporta kustība var tikt eksploatēt nenododot to būvniecībā. Ja, jo ja tas tā nebūtu, tad mēs patiešām nekur nevarētu pārvietoties. Atbildību uzņems būvnieks. Un labā ziņa ir tā, ka tiešām vakar es saņēmu solījumu, ka šī josla tiks atvērta jau 20. Jūnijā, tā kā mums ir vien krietni zolīda rezerve. Par lielo naudu, ja runājam, budžeti un konkrēti arī kultūras ministrijas iespējamās rezerves, ja runājam par veselības nozares budžetu. Premjeras gaida no ministrijām, no dažādiem resoriem šos atrastās rezerves naudas pārdeles iespēju ziņojums. Vai jums ir izdevies kaut ko rast kultūras ministrijas krājumos, ko darīsit? Ja, protams, mēs esam pārskatījuši un šo to atraduši ne tādēļ, ka tas būtu rezerves, bet, kā piemēram, mūsu budžetā ieplānotas īres maksas objektiem, kuri vēl nebūs nodot eksploatācijā, līdz ar to tās īres maksas ietaupītos. Ja, bet noteikti ir jāsaprot, ka kultūras ministrijas budžets salīdzinājumā ar daudzām citām ministrijām nav tas milzīgākais. Un tie varbūt pāris simt tūkstoši, ko mums izdotos atrast savā resorā, diez vai tie izglābs visu medicīnas nozari. Bet kā tad īres maksu var ieplānot projektam, kas nav nodots? Projektam, kura nodošanas termiņš kavējas. Pagarinās. Jā, pagarinās. Tieši tā. Ja mēs runājam par tiem termiņiem, kas arī drīz jau pienāks apkurs sezonu, arī drīz pienāks ar KEM ministru, Raimundu Čudaru, nesen runājam par nākamo apkurs sezonu un atskatā arī uz iepriekš aizvadīto. Kā ir teātriem, muzejiem, tā bilance kopsavēlkot šobrīd jau, kad apkurs sezona ir galā, izdevies pārlaist dārgo ziemu un kāds ir jūsu skats uz nākamo? Jā, pateicoties valsts atbalstam, esam sekmīgi pārziemojuši. Mums nav nevienā institūcijā nav nekādu parādu vai problēmu ar šo. Tiešām šis process ir izdevies veiksmīgi. Jā, ko runājot par tādiem lieliem un vērienīgiem un nozīmīgiem projektiem, Latvijai nav sava laikmetīgās mākslas muzeja. Idejas bijušas daudz, ieceras ir bijušas labas, turpat līdz diezgan tādām konkrētākām aprisēm ir tikts, bet šobrīd viss apstājies, būt ļauj beigšoties nākamgad. Jā, man vienmēr gribas pasmaidīt, kad man šo jautājumu uzdod. Latvijai nav laikmetīgās mākslas muzeja, Latvijai nav arī akustiskās koncertzāles. Jā. Tieši tikpat cik laikmetīgās mākslas muzeja. Un es esmu šobrīd gandarīts, ka man ir izdevies šo gadu laikā šo procesu padarīt. Es ceru neatgriezeniski un man ir lieliski rezultāti koncertzāles pirmajai kārtai. 38 starptautiski pieteikumi, no kuriem es esmu pārliecināts, ka uz otro kārtu mēs atradīsim 6
viss izcils un beigās nonāksim pie visizcilākā. Tā kā šo 30 gadus ilgušo problēmu man ir izdevies patiešām pavirzīt uz priekšu. Es vēlreiz ceru, ka tiešām neatgriezeniski. Es būtu gandarīts, ja man tieši tāpat izdotos arī ar Laikmetīgās mākslas muzeju. Un tas tiešām būtu milzīgs sasniegums. Bet kas tur jādara? Kas tur ir vajadzīgs šobrīd? Tas ir privātai aizsākts un es saprotu, šobrīd dāvinājumā valstī tiek nodots. Jūsu stāsts kolēģiem izteiktais par to pārliecību, kas nav līdz galam laikam gūta, vai darījums var būt kristāli dzidrs un nevainojams, tad kur jūs saskatāt riskus? Tad kas tiek vērtēts šobrīd? Vai jau var būt izvērtēts? Ne, riski šobrīd tiek vērtēti. Es esmu vērsies pie attiecīgām institūcijām, lai nebūtu nekāda interpretācija, lai institūcijas man sniegt atzinumu, ka šis darījums tiešām ir kristāli dzidrs. Riski tiek vērtēti jau gana ilgu laiku. Cik vēl ilgi tiks vērtēti? Es uzsveru, ka šos riskus nevērtēju. Es šos riskus vērtēju attiecīgas institūcijas. Bet vai šīs institūcijas jums ir devušas no aptuveno laika rāmi? Cik tad tām ir nepieciešams? Tā, gaidiet. No, es gaidu. Un kas tās ir par institūcijām? Nu, institūcijas, kas vērtē tādu finanšu plūsmas caurspīdīgumu. Vai tas ir finanšu izmeklēšanas dienests? To starp. Satversmes aizsardzības birojs? Vai... Gluži ne, bet jā, jūs minētā iestādi ir to skaitā. Un, jā, tad es patiešām vēlos būt drošs, ka šeit viss ir kristāli dzidrs un kristāli tīrs. Bet tad jums ir aizdomas, ka dāvinājums varētu bijis veikts kādu sautīgu nolūku? Ne, man nav aizdomu. Es gribu pārliecināties, ka šeit šis darījums ir kristāli dzidrs tīrs. Fakts, ka būtu jau ir beidzis nākamgad. Jā, bet mūsu praksē mēs ļoti labi zinām, ka būvatļaujas pagarināšana nav nepārvarams šķērslis. Nu, ja jūs tā sakat. Sabiedrisko mediju apvienošanas projekts arī, cerams, nav nepārvarams šķērslis, lai gan sarežģīti ir salikt bijis līdz šim kopā gan finansēja modeļu veidošanu, gan pašu apvienošanas procesu virzīšanu, bet nu, tagad jā, pie tā finansējuma modeļa tiek arī strādāts par, nu, par pašām finansējumu gaidām un par iespēju to piešķirt. Nu, es saprotu, ka mēs joprojām esam, diemžēl, pakaļgalā sabiedriskajiem medijiem Eiropas Savienības kopējo to bildi, lūkojot. Nu, kā jūs no savas puses redzat, kāds tad būtu tas pareizais vai efektīvākais ceļš? Ja jūs domājat par sabiedriskā mediju apvienošanas procesu, nu, mēs esam mazliet tādā aburtā lokā. No vienas puses šo apvienošanas procesu izstrādāt, un šos ieguvumus piedāvāt sabiedrībai, vispirms jau medijiem pašiem, pēc tam sabiedrībai, tas būtu jaunās apvienotās valdes uzdevums. Savukārt, lai mēs tiktu līdz jaunajai valdei, tad Finanšu ministrija sagaida jau precīzi šo modeli, tās nedaudz aburtais loks. Es teiktu, šobrīd patiešām pietrūkst no SEPLP tāda ļoti skaidra redzējuma un atbildes uz pilnīgi visiem jautājumiem par tiem ieguvumiem, kas ir šo mediju apvienojot. Jo nu, šobrīd tā skaidrība nav tik ļoti konkrēta, lai neuzdot jautājumus, kā jūs atceraties, pirms mirkļa tieši radio bija tas, kuriem bija visvairāk šādi jautājumi. Tā kā pirms mēs negūsim absolūti konkrētas atbildes uz jautājumiem, kas tad būs tie ieguvums mediju apvienojot, no līdz tam tās lietas bucēs. Bet ir tik daudz jau strādājis, iesniedzis dažādus plānošanas dokumentus, vismaz no tā, ko mēs publiski zinām. Kāda šobrīd ir pretenzija, kur jūs redzat, kur ir SEPLP kļūda vai trūkums, ko tieši viņi nav izdarījuši. Kas nepatīk kultūras ministrijai? Šobrīd šis jautājums atrodas pirmkārt Saeimas komisijā, nevis kultūras ministrijā. Bet tas, kas man pietrūkst, ir jā, tāda ļoti viegli saprotams, skaidrojoša redzējuma par ieguvumiem sabiedrisko mediju apvienojumu. Tad līdz šim viss tas, kas ir sniegts, ir bijis sarežģīti saprotams, ja jums pietrūkst viegli saprotams? Jā, man šķiet, ka tas nav līdz galam saprotams. Par to liecina arī jūs kolēģi Latvijas radio. Nu, bet tad vai jums pašam radās jautājums, ir pārliecība par to, ka mediji ir jāapvieno? Protams. Vispār? Protams, bet lai to darītu, lai šo darbi veikt, ir jābūt skaidri redzamiem ieguvumiem no tā. Nevis apvienot apvienošanas pēc. Nu jā, šis jautājums arī tāds zināms vismaz publiskajā telpā, aburtajā lokā, info telpā cirkulē. Ja mēs runājam jā, par finansējumu, teiksim, vēl pabeidzot šo tēmu, finansējums medijam, nu tad tie avoti.
Es vienmēr arī iepriekšējās valdības laikā un arī šobrīd esmu paudzis savu nostāju, ka, ja mēs patiešām vēlamies runāt par neatkarīgu sabiedrisku mediju, šiem finansējumam ir jābūt piesaistītam. Nu, manā ieskatā vislabāk tas būtu iekšzemes koprodukts. Ir piesaistītām iekšzemes koproduktam. Tas, šī ir mana nostāja vienmēr bijusi, gan iepriekšējās valdības laikā, gan šīs valdības laikā. Jo, piemēram, Latvijas televīzijā šobrīd ir ļoti lielas bažas par rudeni, par rudens sezonu un par to, ka vienkārši finansējums nav pietiekams, lai varētu nodrošināt oriģinālu saturu. Jā, tāda ir mana nostāja. Bet vai jūsu vērtējumā tā situācija, ka Latvijas televīzija nav pārliecināta par finansējumu oriģinālu saturam rudenī vēl šajā gadā, vai tā ir pieņemama? Tas nebūtu jautājums man. Tas, ko jūs varbūt varētu no savas puses kā Nacionālās apvienības politiķis sacīt par valsts prezidenta vēlēšanām, kas tuvojas, jo burtiski nu, viena rokas stipens attālumā tās ir. Šonedēļ arī Latvijas televīzijā mēs izvaicājām gan rītos, gan vakaros pēcpusdienās visus kandidātus, būs arī debats. Nacionāla apvienība, cik saprot, līdz šim ir teikusi, ka neatbalstīs nevienu no pieteiktiem kandidātiem. Vēlējos prasīt, vai zināt, kāpēc un kad tad lēmums var tikt nu, tā, pavērsts pret tiem konkrētiem kandidātiem. Jā, visticamāk, ka Nacionāla apvienība neatbalstīs nevienu no kandidātiem. Es joprojām esmu uzskatā, ka šis koalīcijas modelis, jau šis koalīcijas sastāvs ir tas optimālākais. Un, nu jā, būsim parādījuši, nodemonstrējuši katrs savu kandidātu, un tas būtu īstais brīdis, tad sēsties šai koalīcijai pie sarunu galda. Jūs sakat par koalīcijas modeli, bet tas jā, ir, nav tieši pat saistīts ar valsts prezidenta kandidātu. Tas ir saistīts, jā. Tas ir saistīts, protams. Un sēsties pie sarunu galda un vienoties šīs koalīcijas ietvaros par vienu kandidātu, kurš tad apmierinātu visus. Ja mēs velkam paralēlus ar kādām, pieņemsim, kopā dzīvošanu, tad pagriezties un aiziet jau nav liela māksla. Liela māksla ir situācijās, kurās nav vienprātības palikt kopā. Tad Nacionāla apvienība negriezīs muguru partneriem? Šobrīd jau nav, es domāju, nav tik daudz runas par Nacionālo apvienību. Es teicu, ka pagriezties un aiziet vienmēr ir vienkāršāk nekā palikt un atrisināt to. Es šobrīd aicinātu tiešām palikt, atrisināt šo situāciju un šai koalīcijai vienoties par kādu prezidenta kandidātu, kas būtu visiem pieņemams. Tas ir mans ieskats. Bet kā jau jaunā vienotība ar sākotnēji aicināja uz to pašu, bet... Jā, mums ar jauno vienotību bija kandidāts, par kuru mēs bijām vienprāts, bet nebija trešā partnera, kurš būtu vienprāts. Es domāju, ka mums ir no, jāiet solis priekš un beidzot jānonāk pie kandidāta, par kur visas trīs partijas būtu vienasprātas. Es saprotu, tāds skābarga tomēr ir tāds emocionāls ķīlis nedaudz... Tāds veidojas tur, vai koalīcija pati jūsu ieskatā šobrīd ir funkcionējoša, stabila, lemtspējīga, sadarbspējīga, varbūt lietojot šo vārdu, es nezinu, kā ir šobrīd. Jā, kā jau es minēju, vienmēr jau var, ir divas iespējas mēģināt kaut ko uzlabot vai pagriezt muguru un aiziet. Nu, es vienmēr atbalstīšu to politiku, mēģināt kaut ko uzlabot. Un nekas šai pasaulē nav ideāls, arī šī koalīcija, bet taču es neredzu nekādus nepārvaramus šķēršus, lai šī koalīcija nedarbotos arī tur.